Politisko partiju finansēšanas likums paredz, ka valsts budžeta finansējumu piešķir partijai vai partiju apvienībai, par kuru pēdējās saimes vēlēšanās nobalsojuši vairāk nekā 2% vēlētāju. Pagājušās vēlēšanās saimā neiekļuva, bet valsts finansējuma saņemšanai tomēr kvalificējās 6 saraksti. Reāli naudu saņēma gan tikai 5, jo Latvijas Krievu Savienībai tā arī nav izdevies atvērt kontu Latvijā reģistrētā kredītiestādē. Ilgus gadus saimas opozīcijas beņķus deldējusī saskaņa pirmo reizi palika ārpus parlamenta, bet lielu satricinājumus nepiedzīvoja. No partijas vadības aizgāja pieredzējušais Jānis Urbanovičs, izstājās arī Latgales pilsētu mēri, taču Nils Ušakovs saglabāja savu Eiropas parlamenta mandātu par spīti tā arī līdz galam nenorimušiem skandāliem par viņa kā Rīgas mēra laiku. Saskaņa ir vienīgā no saimā neiekļuvušajām partijām, kam pēdējie reitingi pārsniedza 5% barjeru. Kopš saimas vēlēšanām nekādas būtiskas izmaiņas nepiedzīvoja arī bijušās saimas deputātes Julija Stepaņenko vadītā partija Suverēnā vara. Eiropas parlamentā tā neiekļuva, bet visticamāk tagad Stepaņenko ar domabiedriem raudzīsies Rīgas domas virzienā. Krietni radikālākas pārvērtības ir piedzīvojusi partija, kuru 2021. Gada sākumā Stepaņenko dibināja kopā ar bijušo advokātu un bijušo deputātu Aldi Gobzemu. Kā likums un kārtība dibinātā partija gadu vēlāk tika pārsaukta par katram un katrai. Pēc neveiksmes saimas vēlēšanās partijas līderis Gobzems pameta gan partiju, gan valsti. Tā kā Latvijai nav nākotnes, tad ņemiet piemēru no manis. Vediet savus bērnus prom. Un brauciet prom. Par jauno vadītāju kļuva Raimonds Lazdiņš, kur vadībā partija atkal izmainīja nosaukumu un vizuālo identitāti, kļūstot par Platforma 21. No 9 valdes locekļiem amatos šobrīd ir palikuši 3. Vadītāja partijai nav, jo Lazdiņš pēc kļūšanas par Latvijas Olimpiskās komitejas prezidentu šovasar no šī amata aizgāja. Taču pagājušajā gadā partijai, kuras reitings šobrīd svārstās statistiskās kļūdas robežās, mērķi bija gan ambiciozi. Politiķis ir tā profesija, ko nekur nemāc. Politiķis ir ļoti specifiska profesija, kas prasa ļoti specifiskas iemaņas, ļoti specifiskas talantus. Jauno politiķu skola. Esošo politiķu paudze Latvijā ir izgāzusies. Partija, kura no valsts budžeta saņem ap 200 000 eiro gadā, bija iecerējusi veidot jauno politiķu skolu un pat noorganizēja pasākumu, kurā ar lekcijām uzstājās publicists Ķurģis Liepnieks un sociologs Arnis Kaktiņš. 23. Gadā, kad nenotika nevienas vēlēšanas, Platforma 21 reklāmas izdevumiem iztērēja vairāk nekā 67 000 eiro. Acīmredzot, tas gan nav palīdzējis partijai piesaistīt jaunus biedrus, jo gaidot pašvaldību vēlēšanas, Platforma 21 sākusi meklēt iespējamos kandidātus. Partijas valdes loceklis, bijušais Latvijas dzelzceļa viceprezidents Aivars Strakšas neslēp, ka tagadējā partija ļoti atšķiras no Gobzemos COVID-19 protestu viļņa radītā spēka, kam tika piešķirts valsts finansējums. Tā tēriņu Strakšas nepārmērīgi aizstāv, nekritizē. Tajā laikā mēs meklējam satrast to veidu, kā mēs varam darboties. Saprotams, ka mēs nevaram uz šito, teiksim, valsts budžeta finansē, mēs nevaram kaut kādu partijas skolu, nu, skolu šeit nodibināt, ka mēs varētu regulāri veikt. Nu, to mēs apskatījāmies, ka tas ir pārāk dārgi. No otras puses, varbūt arī tā liederība varbūt nebija tik liela. Bet, kā es jau teicu, tas jau ir tāds laiks pēc vēlēšanām bija, nu, ka mums bija jāatrot, nu, kas mēs tagad esam, ko mēs gribam. Un tāpat identitātes maiņa kaut ko maksā. Identitāte un sadarbības modeli ir mainījusi arī apvienība attīstībai par, kas vēlēšanās palika tieši zem 5% barjeras. Apvienība ir pārsaukta par PLI un funkcionē tikai tāpēc, lai saņemtu valsts finansējumu, kas tiek sadalīts ar partijām Latvijas attīstībai un kustību par. 1/13 daļu no naudas iedodot arī apvienības mazākajai partnerei – partijai Izaugsme. Vēlēšanās partijas startē atsevišķi un saskaņā ar noteikumiem, kas regulē valsts finansējumu izmantošanu. Nestartējot kā apvienība, Eiropas parlamenta vēlēšanu kampaņā izmantot no budžeta nākušo naudu tās nedrīkstēja. Šī iemesla dēļ kustības par vadībai pēc neveiksmīgajām vēlēšanām kampaņas parādu sekšanai nācās samesties. Tūkstošos mērāmas summas atvēlēja visas trīs toreizējās līdzpriekšsēdētājas, grāmatvede un arī izpilddirektors. Mēs bijām plānojuši kampaņā veltīt investēt aptuveni 100 000, mēs iztērējām mazāk par 10 000, mēs arī ietaupījām, bet, protams, mēs cerējām iegūt krietni vairāk, varbūt, gan ziedojumos, gan biedru naudās. Un tad, kad mēs
pienāca laiks arī apmaksāt visu šos rēķinus. Sapratām, ka varbūt tā mūsu darbība, lai piesaistītu ziedojumus un biedru nav tieši no valdes un no kampaņas vadības grupas, nebija tik aktīva, kā mēs to sākotnēji bijām plānojuši. Un līdz ar to vajadzēja arī pašiem vairāk iesaistīties un ziedot un maksāt biedru naudu, cik nu katrs to varēja atļauties. Pašvaldība vēlēšanās valsts finansējumu gan noteikumi ļauj izmantot arī faktiski izjukušu apvienību partijām. Tāpat kā attīstībai par, arī jaunajai konservatīvajai partijai, jeb JKP, kas kādu brīdi saucās konservatīvie, uzreiz pēc darba valdībā nācās palikt ārpus parlamenta opozīcijā. Kopš partijas dibināšanas to vadījušā Jāņa Bordāna vietā pirms diviem gadiem pie partijas stūres stājās bijušais labklājības ministrs Gatis Eglītis. Viņa vadībā partija gan nespēja atgūt savus senākos reitingus, turklāt pēc izgāšanās Eiropas parlamenta vēlēšanās vairāki kandidāti no JKP izstājās. Biedru grupa sasauca ārkārtas kongresu un septembrī partijas vadībā ievēlēja bijušo Saeimas vicespīkeri Dagmāru Beitneri Legalvu. Viņas vietnieks Mārtiņš Stāls sarunā de facto kritiski vērtē Eglīša laika tēriņus. Piemēram, arī pats partijas vadītājs saņēma algu, savukārt 23. Starpvēlēšanu gadā JKP izdevumi par 130,000 eiro pārsniedzīja ieņēmumus. Varbūt tā problēma, ja mēs tos darījām, apskatāmies, jā, nu tie ir viss vajadzīgas lietas, kampaņu tēriņi, bet tas, ka biedri netika iesaistīti lēmumu pieņemšanā, tas ir gan politiski, gan saimnieciski. Valsts finansējuma šī te caurspīdīga un demokrātiskā tērēšana ir tas veids, kā iesaistīt biedrus šajā darbā. Un to mēs jau jutām uz Eiropa parlamenta kampaņu, ja ka tā iesaisti ir maza, tāpēc, ka nu, tas tiek vadīts tehnokrātiski, ja, nevis ar idejām, ar plāniem. Ja. Eglītis sarunā de facto apgalvo, ka kandidēt uz JKP valdi vairs neesot vēlējies pats, jo apzinājies savu atbildību par nespēju uzlabot partijas reitingus. Par to, cik liederīgi nodokļu maksātājiem bija vairāk nekā gadu apmaksāt viņa darbu JKP vadībā, Eglītis runāt negrib. Tā vietā aicinot skatīties uz lielo bildi. Tagad viņš esot sapratis, ka partiju finansēšanai valsts atvēlot pārāk daudz, tāpēc Saeimai vajadzētu šo budžeta pozīciju apgriezt. Es redzu to kopējo sistēmu dārgu un neefektīvu. Tātad dārgu, tāpēc, ka nu, 7 miljoni ir liela summa uz tā kopējā vajadzību fona, un neefektīvu, jo tomēr tā doma bija sākotnējā veicināt sabiedrības iesaisti politiskajās partijās vispār kā tādu. Ne? Lai vairāk, jo mums atšķirībā no Lietuvas un Igaunijas mums ļoti maz iedzīvotāji ir iesaistīti politiskajās kustībās, organizācijās. Ja? Šo mērķi, diemžēl, šī politisko partiju finansēšanas sistēma nav sasniegusi.